Jau vairāk kā nedēļu Madonā dzīvo vairāk jauniešu no Čehijas, lai sadraudzētos ar Madonas novada jauniešiem. Kopā pavadot laiku gan dažādās sporta aktivitātēs, gan darot labos darbus, bet visa pamatā, lai runātu un liecinātu par ticību. Misijas nedēļā, kā jūs redzat, ir dažādas aktivitātes. Tomēr tas nav tikai par aktivitātēm. Mēs gribam radīt prieku, jautrību un arī nest mieru pilsētā. Kā arī esam šeit, jo gribam stāstīt par savu ticību Dievam. Es jau šeit esmu no pirmās dienas, kas bija ceturtdiena. Un jau pirmajā pašā pirmajā dienā mēs ar Čehiem ļoti daudz sadraudzējāmies. Šis ir kristīgs pasākums vairāk. Un man tādi pasākumi ir tuvāki. Ir ļoti forši, ka mēs satiekam cilvēkus, kas uzklausa mūs, saprot mūs, un tas ir ļoti forši iepazīties jauniem cilvēkiem un varbūt vest viņus tuvāk Dievam un ticībai, un tas ir tiešām ļoti, ļoti patīkami un forši un iegūt jaunas draudzības, un tas, man liekas, ir pats svarīgākais. Apostols Pauls arī ir uz Romas draudzi rakstīja, kad ik viens, kas piesauc kungu vārdu, tiks izglābts. Bet kā lai piesauc to, kam nav ticējuši, kā lai tic tam, par kuru nav dzirdējuši, un kā lai dzird, ja nav neviens, kas sludina. Latvijā ir daudz baznīcu, kur tas tiek darīts, bet mēs kā jaunieši redzam problēmu, kad ir daudz cilvēku, kas līdz baznīcai nenonāk. Misijas nedēļas pirmsākumi Latvijā meklējami pirms 5 gadiem, kad jaunieši no Madonas un Valmieras devās uz Čehiju, lai smeltos pieredzi šāda pasākuma organizēšanā. Arī šogad misijas nedēļa notiek pateicoties iegūtajām zināšanām un draugiem Čehijā. Tad, kad es biju Čehijā, tur ir bija lielākā daļa šo čehu jauniešu, s kuriem es sadraudzējos. Un es viņiem stāstīju arī par Latviju, un tie čehu jaunieši bija ļoti interesēti tādā Latvijas kultūrā un tieši mūsos latviešos. Viņi tiešām vēlējās doties uz Latviju, lai iepazītu mūsu dabu. Mēs arī uzņēmām tādu izaicinājumu, ka varētu tieši šeit rīkot misijas nedēļu. Man ļoti patīk Latvija, šī brīnišķīga valsts. Mēs visi tik tiešām esam iemīlējušies Latvijā. Man ļoti patīk tikšanās reizes ar madoniešiem un ar cilvēkiem no apkārtējām pilsētām. Viņi tiešām ir draudzīgi, pat gatavo priekš mums ļoti garšīgu ēdienu. Tiešām priecājos. Kā stāsta paši jaunieši, nedēļa tik tiešām bijusi aizraujoša. Saldējumi, ballīti un pikniks, kopīgas vakarēšanas ar dziesmām un filmu skatīšanās, orientēšanās, sakopšanas talka, izbraukumi uz apkārtējiem novadiem, viesošanās kopienas centrā, sporta spēles un sarunu vakari. No visa piedzīvotā par vienu no vērtīgākajiem ieguvumiem dalībnieki uzskata tieši draudzību. Viņi ļoti draudzīgi, mēs mācāmies viņu valodu, viņi māca mums savu valodu. Un visi tie kopā pavadītie brīži, gan vispār tur nav pat ko pateikt tīri konkrēti, jo viss ir tāds ļoti iespaidīgs. Sēdiens ir ļoti, ļoti garšīgs, visi pasākumi, ko mēs organizējam, ir ļoti patīkami, jautri un tā tālāk. Un vienkārši kompānija ir lieliska. Vakar, esot Lubānā un Cesoinē, mēs atkāmies ar vairākiem jauniešiem, kuri iepriekš nebija zinājuši par to, ka tādi jauniešu vakari šajā apkārmē notiek. Es domāju, tas varētu būt viens no šiem lielākiem iegūmiem, kad viņi uzzina par to, ka mēs tādi esam, ka mēs rīkojam kādus pasākumus un ka mēs varam aicināt viņus, un viņi ir gatavi piedalīties. Tas, manuprāt, lielākais iegūmums. For us, like the biggest joy. Priekš mums vislielākais prieks ir iedrošināt vietējos iedzīvotājus un sevišķi jauniešus. Es ļoti ceru, ka viņiem ir jautri, ka viņi spēja izbaudīt šo laiku. Mums ar viņiem ir dažādas sarunas, dažreiz pat ļoti dziļas un vērtīgas. Jāpiebilst, ka misijas nedēļa Madonā organizēta pateicoties ziedotāju atbalstam. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.